Paldies lielajiem dejotājiem! Paldies, paldies, paldies! Man ļoti, ļoti patika tā jūsu deja. Bet, ziniet, es laikam dejošanai šobrīd vēl īsti neesmu gatavs. Tik esmu piekusis no tās dāzda rakšanas. Bet vai lūdzu, nebūtu vēl kāda iespēja dzirdēt kādu dziesmiņu, kas būtu veltīta tieši māmiņai? Jā, mani draugi pucīši grupas bērni dzied tik skaisti, ka māmiņas atplaukš smaidā no skaistā dziedājuma. Un šoreiz viņi dziedās Laba mana māmuliņa un Mana māmiņa.
Cindinus abus tu adi, tik siltus un labus. Man šallīti piloti vaiga, un tā ir tik mīksta un maiga. Ai, māmulīt, visu tu vari, tu mīļā tik ļoti, ļoti, bet māmulīt pasaki gan, vai es esmu tik laba kā tu man. Paldies, Pulcītei! Klausies, Eidi, bet kā tu domā? Dziedāt es laikam nemāku, dejot es negribu. Kā būtu, ja es māmiņai uzdāvinātu kaut ko garšīgu? Nu, un kas tas varētu būt? Nu, es īsti nezinu, bet tas varētu būt kaut kas no mana dārza. Nu, kāpus rausis nebūs labi, ne? Nē. Nu, es kaut kur dzirdēju, vecmāmiņa cepa man tādu kādreiz rabarberu rausnis. Tā, nu varbūt tad paši mazākie augšniekatnes dejotāji, jā, un nodejo dejas Pela brauca dzirnavās un rabarberu rausis.
aplausus sagaidīsiet, vai ne? Cibrits, kur dzēriņu lec tieši tāpat kā mēs. Augšā lejā, augšā lejā. Es nevaru vairāk palikt, es ir piekusis, es esmu tik daudz racis un tā tālāk. Bet klausies, Cibricīt, nu, lūdzu, vienu mazu darbu nevarat mēs padarīt. Man tā kā gribētos vienu vēl pirms svētku svinēšanas māmiņu. Nu, Cibrits, nu, kādu darbu, ko tu gribi darīt? Nu, klausies, šodien ir stādā mācība. Nu, man ir tāda ideja, ka mēs varētu iestādīt šito kartupeļu spāini. Paga, nu vai tu galīgi traks spāini liks iekšā zemē? Atkal pierādās tas, ka viņš no dārza neko nesaprot. Nē, es domāju, paskat kādu mani sēklas kartupeļu, gan priekuļu celtenie, gan Andreta, gan Madara. Tāda raža. Nu, nē. Paskaties, kādas baltas ķepiņas. Es netaisos pirms svētkiem smērēt savas priekšējās un pakaļējās ķepas. Nekādā gadījumā. Es jau tev varētu iedot cimdus, man ir liekas pāris. Tu jau tā kā tāda dāma. Dāma, papa, kur es dzirdēju šo vārdu dāma? Tā gadījumā nav tā dziesma, ko dzied Gustavs un Ance? Nu, jā. Tad paklausamies. Paklausamies gan. Reizēm jūtos es kā īsta dāma, visi saka, mazā esi rāma. Lai gan gadi man vēl tikai 6, tomēr dāmu niķi man nav sveši. Rakti man ir cepures gan lelles, labi ar tādi izvadām ir lelles. Tomēr ir ļoti glīti. Ja atvēlēt mani man tīrīti. Mazā esi rāma, tu vēl neesi dāma. Mazā esi rāma, tu vēl neesi dāma. Tad, kad ite viena var mājās, nav kas mūžīgi uz mani rājās. Laka, kur tas labu es tad kājās, tā jau īstai dāmai tiešām kājās. Mammas leika piestāma tik līdzi, piespraužu tik mazu piesprauzīti. Saku, kā varu būt es rāma, izskatos es tā kā īsta dāma. Mazā esi rāma, tu vēl esi dāma. Mazā esi rāma, tu vēl neesi dāma. Tad, kad Janka mani ieraudzītu, skatītu viņš mani tādu glītu. Tu gribētu tik skaistu dāmu, aicināt uz darba restorānu. Mazā esi rāma, tu vēl neesi dāma. Mazā esi rāma, tu vēl neesi dāma. Mazā
skaista dziesma, bet, zini, no ilgās klausīšanās un skatīšanās, zini, man jau gribās ēst. Klau, vai tev tas Roberberu rausis jau ir gatavs? Zini, ko, Eidi? Vai tu maz zini, kāds dārzā izskatās Roberbers? Tad, kad es strādāju dārzā, tad tu man saki, ka es esmu darbaholiks, bet tagad tu vien nevari manu ražu sagaidīt. Jā, bet mēs te var lejuslīgatnes lielajiem dejotājiem jau sen sēžam un mums vēderiņš burkšķ. Nu tad nākat un parādi, kā jums vēderiņš burkšķ. Paldies lielajiem dejotājiem. Ejiet nu kārtīgi sēdaties, lai vēderiņš neburkšķ. Bet klausies, Eidi, es īsti neesmu pārliecināts, vai mūsu radinieki mazie zaķēni maz zina, ka rītā ir māmiņu diena. Es nezinu, vai viņi zina, kad rīt ir svēti, tikai zina to, ka viņi ir ļoti, ļoti bailīgi. Viņi baidās pat no vismazākās čaprēšanas. Baidās, bet es te pavasarī dzirdēju, viņi vairākas nedēļas no vietas mežā paši tā trokšņoja, kad man pilnīgi ausis bija piekusušas jau.
Es atceros, jā, tev taisnība, Cibrits. Viņi taču gatavoja putnu būrīti, jo gribēja savai mamņai uzdāvināt putnu dziesmiņas, un tūlīt viņi paši pastāstīs. Un viņi dziedās, re, kur es un taisām būrīšu.